par to, ko grib zināt katrs jaunietis. Saruna platforma Cita domnīca. Esiet sveicināti raidījumā Cita domnīca. Mans vārds ir Karmen Stepanova un esmu šīs saruna platformas vadītāji. Šajā reizē mēs runāsim par tematu, kas sabiedrībā netiek plaši apspriests. Bieži vien mēs satopamies situācijā, kur cilvēki vispār par šādu iespēju nezina. Pirmais no tematiem ir, protams, nāve, tās tradīcijas un svinēšana, un veselīgi uzskati par nāvi un tās norisēm. Bet viens no lielākajiem punktiem šajā raidījumā būs arī orgānu ziedošana. Kā to darīt, kas to var darīt un vai mēs vispār zinām, kā to izdarīt? Jo kāds ir dzirdējis par kaut kādu ķeksi kaut kādā portālā, bet nezinu, kur tas ir un kā kāds var kļūt par orgānu donoru. Šajā reizē pie mums transplantologs un ķirurgs Aleksandrs Maļcevs. Sveicināts! Sveiki! Tāpat šeit arī nāves pētnieks Rinalds Gulbis. Labvakar! Un režisora scenogrāfa Pamela Butāne. Labvakar! Saruna ir jāsāk ar to, kādēļ nāve ir tik ļoti tabū tēma. Mēs esam par to runājuši citā domnīcā un esam runājuši par šīm cilvēku bailēm no nāves. Viņi izdzird vārdu nāve, viņi kļūst balti kā krīts. Viss tā kā nāve ir kaut kas, par ko mēs nerunājam. Kādēļ jūs uzskatāt, mūsu sabiedrībā ir šādas te bailes no nāves un bailes runāt par nāvi? Sāksim varbūt ar Pamelu. Manā cilvēku lokā īsti nav tādas bailes par nāvi, bet esmu vairāk sastapusies ar interesi par nāvi. Tas kaut kas intriģējošs. Nu, mēs neko nevaram tā noteikti zināt par nāvi. Mēs zinām, ka mēs visi ar viņu sastapsimies, ka mēs visi mirsim, bet nu, mēs neviens droši nevaram zināt, kas īsti ir nomiršana un kā mēs jutīsimies, ka mēs būsim miruši. Un es ar bailēm tādām neesmu pa lielam sastapusies. Jā, es vairāk esmu pētījis šo situāciju un jāsaka, ka patiesības sakot, lielā mērā mediķi pie tā ir vainīgi, jo mēs esam viņiem atdevuši tādu nāves monopolu, kur cilvēks nonāk slimnīcā, tur viņš nomirst, ne, nu labākajā grīmā izveseļojas, bet nomirst un mēs pēc tam viņu patiesībā vairs nekad arī nesatiekam un neredzam. Un tas viss ir, kā saka arī franču pētnieki, mēs nāve esam izstūmuši no dzīves daļas. Nav vairs nav kaut kas loģisks, kā tas bija senos laikos, glabāt sienaukšā zārku un būt ar to domu, ka nāve ir visu laiku kaut kas klātesošs. Līdz ar to ir tā sajūta, ka nāve ir kaut kas svešs, biedējošs, nevajadzīgs mūsu dzīvē un ka mēs mūžīgi būsim jauni, skaisti tievi un ka mēs esam tādi, patiesības sakot, kaut kādā veidā mēs cenšamies nāvi uzvarēt. Nevis ar to sadzīvot. Vai ķirurgam ir kas piebilstams? Jā, nu es nezinu, vai tiešām mediki ir vainīgi pie tā, ka mēs nerunājam par nāvi. Lai gan visnībā pareizi pateikts. Tas ir 100%, mēs varam būt pārliecināti tikai par to, ka mēs visu nomirsim. Jā, par visu pārējo mēs nevaram 100% būt pārliecināti. Mēs īsti nezinām, kas no punkta A līdz B notiks. Tieši tā, jā, bet punkts B noteikti pienāks, vai ne? Nu, nāve jau nenotiek tikai slimnīcās, jā, tā notiek arī visur, kur citur. Mediki īsnībā, nu, lielāko ties darbojas ar to, lai cilvēku gluži otrādi no tā punkta B bišķiņ pavilktu nost. Bet man personīgi liekas, ka mēs nerunājam par nāvi, tāpēc, ka viens, mēs esam egoisti, un mēs baidamies pazaudēt to, kas mums ir tūs. Un sarunā par nāvi, kad mēs pieļaujam to, ka cilvēks, kas mums ir tūs, aizies, un viņš mums vairāk nebūs, mūs sāpina, un tāpēc mēs to negribam tā kā īpaši izcelt. Un otrs, nu, kā... Ja es par to runāšu, tad noteikti tas ar mani notiksies, jā, kaut kādas tādas... Mainticība, jā. Jā, mainticība un vispārējais, tā kā citās sabiedrībās, nu, citās valstīs, es nezinu, Dienvidu Amerikā, tur viņu vispār, tur tas tā nāves kults un tur svinības un tā tālāk. Tur arī ir medicīna, jā, es neteiktu, ka tas ir iespējams kaut kāds faktors arī ir tāds, kad mediki mēģinot atvilkt to nāves brīdi pēc iespējas tālāk arī uzliek tādu tabū uz to visu, jā. Nu, jā. Jūs šeit neesat satikušies nejauši, jums katram ir kāda saistība ar nāvi, Pamela, kāda būtu tava, tu esi veidojis darbus par to, cik noprotu. Jā, tagad es beidzu režijas kursu Kultūras akadēmijā, tā kā savu diplomu darbu, es veidoju izrādi par nāvi, kurā es pētīju dažādu kultūru, dažādu tautu attieksmi pret nāvi. Un
jā, es mēģināju maksimāli dažādus viedokļus par nāvi atrast un maksimāli dažādas pieejas par to, kā attiekties pret nāvi, vai tiešām no tā baidīties, vai tieši svinēt to. Un, jā, un tad apkopoju to gan, gan no ķermeniskās puses, pētot, kas īsti notiek ar ķermeni šajā pasaulē, un pētot visas tās pārliecības, kas notiek ar visu, kas nav saistīts ar ķermeni citās pasaulēs. Kādu ziņu tu nodevi cilvēkiem, kas šo visu vēroja vai piedzīvoja? Es mēģināju nenodot vienu konkrētu savu pārliecību, bet parādīt, cik daudz ir pārliecību un cik dažādi mēs par to varam domāt. Un, nu, ja tiešām mēs sastopamies ar bailēm par nāvi, ka mēs varam mainīt to savu skatu uz nāvi un tad sākt dzīvot citādi. Rinalda, tev savukārt līdzās parādās vārdu saukums nāves festivāls. Kādēļ ir svarīgi veidot kaut ko šādu un kādēļ ir jāpēt? Kādēļ tev pašam ir būtiski pētīt? Tas, ko mēs ar maniem kolēģiem, galvenokārt ar vienu konkrētu kolēģi Aneti, esam domājuši par nāves festivālu, ir tas, ka mēs gribam atgriezt nāvi tādā ikdienas cilvēku sarunā. Ka mēs arī tādā veidā, gluži kā pie psihoterapeita, kad mēs izrunājam problēmu, paliek vieglāk. Arī šajā gadījumā mēs nāves festivālā aicinām cilvēkus uz sarunu divdienu garumā. Un arī pēc tam vakara aktivitātēs iesaistīties sarunās par nāvi. Bet tiešām atgriezt nāvi tajā ikdienas sarunā par to, ka no tā nav jābaidās, nu, tas ir nenovēršami. Ja vien mēs neticam krio kamerām, kur mēs sev varam sasaldēt uz 200 gadiem. Un gaidīt, ka notiks kāds brīnums. Exactly. un tas viss ir mūsu mērķis, jā, būt kopā, runāt par to un mēģināt pārvarēt varbūt šīs nāves bailes. Vai tev kā ārstam ir bijis ar cilvēkiem jārunā par nāvi un kāda varbūt tā ir tā pieeja? Nu, diemžēl jau laikam katram ārstam ir nu, kaut kādā jā, profesionālā posmā ir jārunā par nāvi gan ar cilvēkiem, ar pacientiem, gan ar radiniekiem un tā tālāk. Bez tā jau, diemžēl, medicīna vēl nevar uzvarēt visu. Un tā kā es esmu transplantologs, tad, protams, arī ikdienas darbs arī ir saistams ar to, kad ir jārunā par nāvi. Bet es arī savā darbā redzu to, ka kaut kāda neliela daļiņa no cilvēka, kas ir aizgājis, turpina dzīvot citā cilvēka un glābi viņam dzīvību. Ja? Palīdz viņam novirzīt to B punktu, ja? to nāvas punktu pēc iespējas tālāk. Tā kā, nu, savā ziņā kaut kā dzīve pēc nāvas. Ja? Nu, tā, nosacīt. Kāda ir tava pieredze vai donoru radinieku pēc tam grib satikt šo cilvēku, kuram ir ticis šis orgāns, vai tomēr tas tā nevar notikt? Kā aizai paskaties, iepazīsties? Nu, principā ir tā, ka dažas sarunas tā kā beidzās ar to, kad viņi gribētu uzzināt, kam tad tika veikta šī orgāna transplantācija, lai gan likumdošana to aizliec, jeb kāda veida informācija izpaušana gan par donoru recipientam, gan par recipientu, jeb saņēmēju donoram. Donoru ģimenei, jā, tā kā tas Latvijā nav tā teikt ļoti populārs, bet es domāju, ka ļoti daudz ir redzējuši visādas video, kur tevs klausās, kā citās viņas meitas sirds, citās krūtīs, jā, un tā tālāk. Viss, protams, visādi var būt, jā, tā kā, bet, nu, Latvijā tas ir aizliegts. Visi no jums ar cilvēkiem ir runājuši par nāvu, vai skādrojot to pašu nāves festivālu, vai runājot par nāvu un dažādiem viedokļiem par to, vai runājot ar pacientiem un viņu radiniekiem. Kas notiek ar cilvēku, ja viņš nevēlas pieņemt šo nāvi? Kas notiek, piemēram, toties viņa dzīves beigām, tīri psiholoģiski, emocionāli, ja viņš ne par ko nepieņems faktu, ka ir viņa laiks? Vai tās ir kādas sevišķākas ciešanas, pārdzīvojumi, pilnīgs sabrakums? Kas notiek tajā brīdī? Nu, man otra pamata profesija ir mācītājs, un es tad ar cilvēkiem arī šajā ziņā es runāju par nāvi un arī cilvēku attiekšanās. Šeit gan mēs nevaram runāt par tikai par nāves nepieņemšanu vai pieņemšanu, bet drīzāk arī par vecuma nepieņemšanu, kur ir cilvēki, kas atsakās pieņemt kategoriski to, ka viņi noveco un ka viņi varbūt pēdējā stunda tuvojas vai kā citādi. Un, šeit tad mums drīzāk ir vajadzīga tāda kompleksa palīdzība šim cilvēkam un atbalsts, un
tas mēģinājums varbūt aprunāties un pierunāt un mēģināt saprast, ka vecums neatgriezeniski mums visiem tuvojas, un ka arī nāve ir, kā teica Salbērs Kamī, mēs savu dzīvi varam nomērīt, vai mēs esam dzīvojuši pareizi pēc tā, vai mēs dzīves beigās esam nomiruši, jo ja mēs neesam nomiruši, tad ir noticis kaut kas dīvains. Vai kādam vēl ir kas piebilstams? Pēc tādiem vārdiem grūti kaut ko piepilst. Bet mums vēl ir viss rādījums priekšā. Un šeit par to baidīšanos ir svarīgi saprast, ka mēs baidamies no kaut kā, kas jebkurā gadījumā pienāks, bet tā dzīve, kas mums šobrīd ir, kur mēs bojājam ar baidīšanos, ir viss, kas mums ir. Un tādā ziņā, ka ir izdevīgāk dzīvot šeit un tagad. Un nāvi izmantot kā tādu motivatoru dzīvot pilnvērtīgāk. Ja mēs izmantojam šo motivatoru, tad jau viss, protams, ir skaisti. Ja neizmantojam, tad mēs dzīvojam bēlēs. Loģiski. Runājot par pašu nāvi, Rināli, tev ir liela saskarsme ar nāves festivālu. Tu esi pētījis, tu esi darījis. Un viena no Latvijas sabiedrības vispār man šiek, tādiem paradoksiem ir tas, ka cilvēki it kā var baidīties no nāves, var baidīties par to runāt. Tāpat laikā kapu svētki. Jē, atbērs! Jē, svecīšu vakars! Jē! Kādas vēl ir šīs tradīcijas Latvijas sabiedrībā, kas ir saistīts ar nāvi? Un tas patiesībā arī ir tās galvenās, jo braucot Eiropā no vienas zinātniskās konferences uz citu, parasti tas ir tas, ar ko var paņemt auditoriju. Un pēdējo reizi man tāda pieredze bija pagājušā gada rudenī Rumānijā, kur es runāju tieši par mūsu kapsētu tradīciju, kur kolēģi no visas Eiropas teica tieši šādus vārdus, ka pēc Latvijā vēl mēs neesam uzrīkojuši zinātnisku konferenci. Un mūsu kapsvētku tradīcija patiesībā nāk no viduslaikiem, mēs esam viņu izgājuši tā, patiesībā sakot, saglabājuši cauri laikiem, jo viduslaikos jau mēs redzam, ka sākās tādi mielasti kapsētās, gluži kā pie mums Vidzemē un Latgalē, kur notiek tad šis te kapsvētku raucis pēc tam uz mašīnu vākiem un tam līdzīgi, kur tad tiek saklāti galdi. Vai arī kā atsevišķos kapsētās ir šī tradīcija turpatās pie kapa klāt kaut kādu mazu mielasti galdiņu un atzīmē to tur. Bet latviešiem principā mēs, kā mēs zinām, tad mūsu kapsvētku kapu kopšanas kultūra ir iekļauta mūsu kultūras kanonā pat. Līdz ar to tā ir kaut kāda tāda, es teiktu, reliģiskā sinkrētisma pieredze, tāds sajaukums starp kristietību un pagānu tradīcijām. Jo, piemēram, hercogi Jākaba laikos mācītāji sūdzis hercogam par to, ka latvieši iet uz birzīm un sazin, kur vēl, un tad tur pielūdz gariņus un burās un ko vēl. Bet latviešiem jau arī saistās šīs te, arī ticējumi veseli virkne par kapiem un apkapiem, ka, piemēram, nedrīkst atstāt kapu vārdus vaļā. Protams, jā, ir jāizkašā krustiņā, citā rāk viss būs slikti. Bet vai tomēr kapsvētkā ir svinēšana? Tā ir nāves svinēšana vai nelaiķa svinēšana vai vēl sazin kas? Es gribētu teikt, ka tā ir dzīves svinēšana, jo mēs svinām to momentu, ka mēs atceramies tos mirušos un esam kopā, un vai viņi ir kopā tajā brīdī, kad mēs svinam. Bet mēs noteikti nesvinam nāvi, mēs noteikti nesvinam kādu nāves uzvaru vai kādu miršanas uzvaru. Tev visticamāk nav svešs arī vārdu sākums nāves kafēnīcas, un arī tas mūs šeit rādījumā cita domnīca ļoti interesē, vai tu vari izskaidrot, kas tad ir nāves kafēnīcas? Nāves kafēnīcas tas ir tāds foršs pasākums tādā ziņā, ka katrā reizē ir kāds viens konkrēts temats, kas tiek uzstādīts, un tad pie kafijas krūzes vai vīnglāzes cilvēki var dalīties savos pieredzes stāstos par to. Parasti tad ir kāds lielāks runātājs, kurš ievies šo tēmu, vai tas ir kāds ārsts, vai teologs, vai filozofs, vai kāds cits profesijas pārstāsts, kas saskars ar nāvi. Un tad šeit nāves kafēnīcās viņas arī kalpo par tādu, kā to ir teikuši psihoterapeiti, par tādu pašdziedināšanās rituālu. Un nāves kafēnīcas arī piedar pie tā visa spektra, kur mēs tiešām atkal runājam par nāvi. Un kā daudz cilvēki ir atzinuši pēc šīm nāves kafēnīcām, tad viņi jūtas daudz labāk, ērtāk un brīvāk dzīvot, kad viņi ir apmeklējuši to visu un piedalījušies un runājuši.
Kā jums pārējiem šķiet, kā vajadzētu runāt par nāvi? Tad dzirdējām piemēru par nāves kafejnīcām, varam iet klausīties, būt klāt. Kā vēl mēs varam runāt par nāvi veidā, kas nevienam nebūs tabu un aizspriedumiem pilns? Par to vienkārši jābaidās runāt. Protams, tā nedrīkst būt piespiesta saruna, tagad runāsim. Sēdi, runāsim. Jā, runāsim. Jā. Bet no mana, no ārstu skatu punktu un transmitologu skatu punktu, tas, ko es visu laiku arī saku kaut kādos raidījumos un tā tālāk, ka būtu arī jāparunā ar saviem tuviniekiem par to, kas notiks pēc nāves. Teiksim, tas ir neizbēgams process un var gadīties tā, ka tiešām cilvēks pēc savas nāves var izglābt dzīvību citiem cilvēkiem ar orgānu ziedošanu. Un tad, kad šis jautājums ir izrunāts, ja radinieki ir informēti par to, kāda tad ir tā griba šim cilvēkam, tad arī pēc tam tā lēma pieņemšana un tā saruna par orgānu ziedošanu ir nedaudz vieglāka. Jo tā jau nebalstās uz piederīgo pleciem, bet tas jau ir dzīves laikā izteikts viedoklis un griba. Ja? Šeit par nāvi ir svarīgi runāt arī tīri tāpēc, ka lielākoties ir nāvi. Tā kā tagad, nezinu, kāds iekļūst avārijā, ja viņus drīzāk izglābs, mēs tik draudz nemirstam no slimībām. Un, mēs lielākoties sastopamies ar nāvi filmās, grāmatās. Un, piemēram, filmās tā nāve ir ļoti bieži trivializēta, izskaistināta, smieklīga vai, un tad mēs pierodam pie šī ļoti nepatiesā nāves attēlojuma un runājot, mēs varētu nonākt pie tā, kāda viņa ir pie īstās. Nāves. Kas tas būtu? Šajā brīdī radījums ir domnīca dosies iekšā dziesmā, pēc brīža būsim atpakaļ un pievērsīsimies orgānu ziedošanas procesam un visam, kas ar to saistīts, tādēļ paliec kopā ar 5 LV, noklausies dziesmu un atgriezies radījumā Cita domnīca. Saruna platforma Cita domnīca. Radījums Cita domnīca ir atpakaļ un šodien runājam par nāves tradīcijām, tās pieņemšanu un orgānu ziedošanu. Un kā jau minēju iepriekš, tieši šajā daļā mēs esam gatavi pievērsties orgānu ziedošanai un tās procesam. Iesaistot mūsu Instagram sekotājus, jautājām viņu viedokli par orgānu ziedošanu un vai ar to viņi ir saskārušies. Liels paldies visiem, kas 5 LV Instagram kontā atbildēja uz mūsu uzdotajiem jautājumiem. Instagram uz jautājumu, vai viņi pēc nāves vēlētos ziedot savus orgānus, lai glābtu kādu citu, apstiprinoši atbildēja 74% respondentu. Un tālāk lūdzām, lai cilvēki padalās ar savām pārdomām par orgānu ziedošanu pēc nāves, saņēmām pārsvarā pozitīvas atbildes un lielākā daļa no mūsu sekotājiem savu orgānu ziedošanu atbalsta. Piemēram, vienu atbildējumu ir tad, kad esmu mirusi, man nav vajadzīgi mani orgāni. Kāpēc būtu sunim uz siena kaut? Tāpat kāds rakstā, esmu vēlējies un vēlos kļūt par orgānu donoru, bet ir ļoti maz informācijas. Vēl kāds noteikti atbalsta orgānu ziedošanu pēc nāves, jo galu galā viņam šo orgānu nebūs vairs vajadzīgi. Un vēl kāds raksta, ka derīgus orgānus labāk ir ziedot, nevis aprakt zemē. Tāpat arī jautājums, ja kādam nodar, kāpēc gan ne. Un visi aizspriedumi radušies no saniem laikiem, vajag par to vairāk stāstīt un dalīties un informēt cilvēkus par iespēju savus orgānus ziedot pēc nāves. Tad, mēs esam nokļuvuši līdz tam, ka ir jārunā par šo orgānu ziedošanu un brīdī, ka cilvēka dzīve beidzas, atvērts ir jautājums, kas notiek ar viņu orgāniem, kā mēs varētu paildzināt cita cilvēka mūžu ar orgāniem. Protams, ir jābūt tā, ka cilvēks, ne katrs cilvēks, kurš ir miris, var kļūt Varbūt, par donoru. Jā, tad to ir jāsaprot. Un, protams, ir ļoti, ļoti neliela daļa no tiem cilvēkiem, kas mirs slimnīcās, var tiešām būt par orgānu donoriem. Un, jā, tāds notikums, diemžēl, notiek, ja cilvēks ir gājis bojā, visbiežāk tas notiek pēc tā saucamās galvas smadziņu nāves. Tad, kad galvas smadzenes ir pārstājušas funkcionēt, cilvēks kā personība, kā
nu, kā saprats, ka to cilvēku, kuru mēs pazīstam, vairs neeksistē, bet ir tikai viņa ķermenis, kas mākslīgi tiek uzturēts ar zālēm, sirdarbība, jā, un tā tālāk. Tad šeit jau tiek pacelts jautājums par orgānu ziedošanu, protams, tiek izvērtēti orgānu funkcijas, un ja cilvēks dzīves laikā nav izteicis savu gribu attiecību uz orgānu ziedošanu, tad mums ir jārunā ar šī bojā gājuša cilvēka piederīgajiem, un šī saruna, protams, ir ļoti sarežģīta. Kādēļ tā ir sarežģīta? Nu, viens, kas laiks, jo šis ir laiks, kad piederīgi uzzinājuši par savu tuvu cilvēku bojēju, ja, tas ir ļoti smags pārdzīvojums, tāpat. Un, protams, ka nu, uzreiz, nu, kaut kādā neīsā laika periodā pēc šīs informācijas saņemšanas viņam tiek jautājis par to, vai cilvēks, kas ir gājis bojā dzīves laikā, ir izteicis kaut kādu domu par to, vai viņš gribētu būt par orgānu donoru un vai viņš varētu ziedot orgānus. Un, ja šī saruna pirms tam nav notikusi, tad šis lēmums balstās uz šo piederīgo pleciem. Jā, tad viņam būtu jāpieņem šis sarežģītais lēmums, un, protams, pieņemt lēmumu par citiem ir ļoti, ļoti sarežģīti. Jā, par sevi, kā jau mēs redzam, nu, te nu gandrīz vai 80% vai ne, atbildēja, ka viņi vēlētos, taču, ja mēs paskatāmies uz mūsu intervijām ar piederīgajiem, aptverni puse no intervijām, nu, tad ar tam sarunām beidzās ar aizliegumu, jā, jo viņi nezina, viņi baidās. Tātad viņi baidās no tā, ka viņu radinieku orgānus varētu izmantot kāds cits, ka vispār šāda procedūra tiktu veikta. Es pieļauju, ka viņi baidās no tā, kad viņi, nu, tā teikt, varbūt radinieks nebūtu, ir bijis pret to, jā, bet nav izteicis savu gribu, jā, viņi varbūt baidās no tā, ka tā atbildība tagad uz viņu pleciem, ko teiks citi ģimenes locekļi, jā, ka viņš ir, teiksim, atļāvis, jā. Nu, tam bailēm es pieļauju ļoti, ļoti daudz visādas puses. Un tad ārpus bailēm, piemēram, cilvēks pats ir piekritis iepriekš, parakstījies, viņa ģimene ir piekritis, kāda ir tā pati procedūra? Ir šis tā cilvēks, kas ir gājis tad, bojā? Jā, ir cilvēks, kas ir gājis bojā. Tad, protams, tiek pārbaudīta, nu, tā teikt, visa medicīniska vēstura un visi tiek veikti smalki izmeklējumi, lai saprastu, vai šie orgāni, kas varbūt pārstādīti, tik tiešām varbūt pārstādīti, vai viņi strādās cita cilvēka organismā. Pēc tam tiek veikta šo orgānu tā saucamā eksplantācijas, tā ir operācija, kura ir standarta operācija, kā jebkura cita operācija, operāciju zālēs, jā, ar visu nepieciešamu aprīkojumu. Tad šis orgāns tiek piegādāts transplantācijas centrā, kas Latvijā ir vienīgais Stradiņas slimnīcā, un pēc tam arī attiecīgi piemeklēts recipients, kas tad saņēmējs, kas vislabāk varētu, kuram vislabāk šis orgāns varētu derēt. Un notiek šī orgāna transplantācija. Protams, tas ir jādara ļoti īsā laikā. Jā, es tieši vēl par to teikt, ka ne jau visu, nezinu, mēnešiem ilgi šis orgāns būs darīgs, bet runāja par to, lai, ka jūs par cilvēku, kurš orgāns saņems, ir jāziet cauri kaut kādam testam? Nu, ir jābūt prioritātei vai kam tam līdzīgam? Nu, katram orgānam ir sava, jā, ja mēs runājam par Latvijas situāciju, tad mums ir trīs aktīvas programmas, nieres transplantācija, sirds transplantācija un aknas transplantācija, un, protams, katram šai te transplantācijas programmai ir sava recipientu izmeklēšanas kārtība un prioritāra kārtība un tā tālāk. Jā, tad, protams, šim cilvēkam ir jābūt orgānu maspēji. Tad, nu, viņam ir jābūt tādā veselības stāvoklī, kad tālāk viņa dzīvība īpaši nav iespējama bez orgānu transplantācijas. Jā, tad, un pēc tam, jā, viņš tiek, tā teikt, ievietots gaidītēju sarakstā. Ja, tā nav rinda, tas ir saraksts. Ja, jo sarakstā var iekļūt un gaidīt vienu dienu, ja, orgānu, un var gaidīt 3 gadus, ja, nu, kā nu, kuram paveiksies. Un, jā, un pēc tam šis cilvēks vienkārši gaida šo orgānu zvanu, jā, no, kas atskan bieži vienu nakstu vidu, jā, ka mums ir piemeklēts jums sadarīgais orgāns, jums ir jābrauc uz slimnīcu, jā, un tā viņš brauc. Aizbrauc operāciju un ir jauns orgāns.
Aizbraucis, jā, ātri tiek izmeklēts, lai nav kaut kas tāds pēkšņs noticis pa šo laiku, un jā, tiek operēts, un cilvēks dzīvo tālāk. Vai jūs, Pamela, un Pamela, vai tu, piemēram, ļautu savus orgānus izmantot kādam citam pēc savas nāves? Jā, es drīzāk ļautu, bet es pat neesmu tīklusi līdz tam, ka es atzīmēju, ka es nododu savus orgānus, un... Jā, man šeit tā sistēma, iespējams, būtu iedarbīgāka, ja viņa būtu otrādi vērsta. Jā, par to ir sabiedrībā runāts, ka varbūt vajadzētu tā, ka visi esam donori, un tad, kurš negrib atrod, kur ir jāķeks, ka negrib būt donors. Jā, un mēs būtu arī aktīvāki visdrīzāk, ja mēs tiešām negribētu, mēs tur dotos, bet šī vēlme nodot orgāns, laikam, nav tik šobrīd aktīva, un tāpēc mēs neejam un... Neatzīmēm. Kādēļ, jūsprāt, cilvēki vispār sabiedrībā nerunā par to? Nu, nav gluži tā, ka atveram Instagram un influenceri ietekmēļi sauciet viņus kā vēlaties, runā par to, cik forši rekur savu orgānu var ziedot kādam citam pēc nāves. Kādēļ, sabiedrībā, nu, mums nav informācijas vienkārši. Ja tu nemeklē un nerocies, tad tu nevar atrast informāciju. Tāpēc, ka mums ir ļoti daudz aizspriedumu pret orgānu ziedošanu. Es, piemēram, esmu šo izvēli izdarījis divas reizes. Atļaujot dziedot savus orgānus, bet, kā mēs dziesmas laikā aizkadrā runājām, tad, patiesību sakot, Latvijā ir situācija tāda, ka cilvēki tagad uzskata, ka, ja es atļaušu savus orgānus izmantot transplantācijai, tad man tagad neārstēs vai ārsti pasteidzinās manu pašu nāvi, lai pārstādītu, lai sadalītu man reizinātājos un tagad es kalpotu par donoru. Bet, lūk, šādi te pasaku stāsti klīst pa Latviju un šādi aizspriedumi klīst, un tas viss mūs ir novedis pie šīs situācijas, tik spēlējis 0,1%, jā? 0,01% no visiem Latvijas iedzīvotājiem ir sniedzis kaut kādu informāciju, jā? Par keksīti runājot, varbūt es tā ātri pateikšu, trīs veidi, kā mēs varam šo informāciju oficiāli pasniegt, tad viens, paši griežamies ar pasi pilsonības migrācijas lietu pārvaldē, kur neliela anketiņa, trešdaļa no A4 lapiņas, jā, ir jāaizpilda, kur jūs vai nu piekrītat vai aizliedzas, un šī informācija droši glabāsies Latvijas iedzīvotāju registrā, kuram piekļuva ir tikai no viena datora Latvijā, kas tiek ļoti, ļoti stingri uzraudzīta. Tad neviens to nevarēs tā īpaši uzzināt. Otrs variants ir notariāli apstiprināta vēstule, ko ir arī jāsūta uz pilsonības migrācijas lietu pārvaldi. Un trešā iespēja ir ar elektroniskie parakstu Latvijā LV, jā, tad aizpildīt šo te pašu pieteikumu. Vai nu aizliegt, vai nu atļaut, un šis lēmums negulsīs ar smagu nastu uz piederīgo pleciem, jā. Un netiks arī apšaubīts. Rinalda, kā tu vērtē, vai, un vispār kāpēc tom zināšanām ir, vai cilvēks mēdz apturēt arī kādu reliģiski aspekti? O, jā, protams. Piemēram. Vai... Ja mēs runājam par tādiem ļoti, ļoti fundamentāliem un pārliecinātiem kristiešiem, tad bieži vien tas arī kalpo par iemeslu orgānu tādai aizliegumam kļūt par orgānu donoru. Jo tad ir stāsts par augšām celšanos, kas latviešiem arī ir nogūlies kaut kur dziļa apziņā, par to, kā tad es tagad pamodīšos, kad mani modinās augšām celšanās dienā bez nieres vienas vai bez sirds vai bez trešdaļas aknas, un kā tad man paraus debesīs. Tas viss ir arī, jā, kā mēs redzam, arī reliģiska aizsprieduma tam ir veselīga augsna un kalpotam, vai ne? Jā, bet ir viena, varbūt tāda piebilde, ja es nekļūdos, Jānis Pāvils otrs savu uzrunā teica, ja, kad neniemiet savus orgānus debesīs, Dievs zina, ka tie ir vajadzīgi šeit. Ja. Un principā Latvija nav neviena no plaši pārstāvētajām religijām ne tikai neaizliedz, bet gluži otrādi atbalsta šo te dāvanu, ja, nu, teiksim, kristietība. Dāvināt citam, dot citam, tā ir tāda lieta, kas ir, nu, tā teikt, ļoti atbalstāma, jā, un nu, orgānu ziedošana tā ir skaitā. Rinalda, vai tu pats esi parakstījies par to, ka, kas notiks ar taviem orgāniem pēc nāves? Divas reizes dzīvojot Vācijā, šādu veidlapu ir jāaizpild obligāti, kuras pavadīja 5 gadus, un tur pat ir jāatdzīmē, kuras orgānus tu jau eventuāli būtu gatavs ziedot un tamlīdzīgi, un arī Latvijā es esmu šajā... Te jau pieminētajā reģistrā, pats reģistrējies, manuprāt, pirms 2 gadiem, kad es izņēmu jauno pasi,
tad vienlaikus arī es reģistrējos un esmu izdarījis šo izvēli. Un es domāju, ka tas būtu jāizdara katram sakarīgi domājošam cilvēkam, ka tiešām orgānus nav ko ņemt līdzi uz paradīzi vai tur, es gribētu iebilst, ka viens īsti nekad vēl nav piecēlies. Viens ir. Bet viņš nepastāstīja, kā tur ir. Bet, nu, jautājums, vai tu viņus ņem uz augšu, kur mēs nezinām, kā ir, vai uz leju, kur ir silti, vai ne? Un vai tur vajadzēs papildus nastu? Nu jā, vai tur vēl vienu nieru vajadzēs? Šajā brīdī mēs noklausīsimies komentāru par orgānu ziedošanu, kur mums sniedz otrās alpas vadītāja Liena Reine Miteva par kustību dāvā otru dzīvību. Otrā alpa ir labdarības veikala tīkls, kas darbojas šogad jau 11. Gadu. Mums galvenais uzdevums ir dodot labām lietām otro dzīvi, palīdzēt cilvēkiem, kuriem tas ir nepieciešams. Tad mēs cilvēku ziedotās labās drēbes, lietas, grāmatas, apavus pārdodam savos veikalos un naudu mēs iegūdam labdarības mērķu. Bet kopš 2019. Gada mums ir sadarbība ar bērnu slimnīcu un mēs sadarbojamies, lai šo te finansējumu dot vienam konkrētam mērķim, kas ir atbalstītu orgānu ziedošanu. Mūsu organizācijai, tātad otrajai elpai, šis te lēmums nāca diezgan organiski, jo mums bija pienācis laiks, tā sakot, īstenot lielākus mērķus, un tātad šī te orgānu ziedošana mums ļoti sasaucas arī ar mūsu pašu mērķiem, ka mēs esam otra elpa. Arī dodot atļauju izmantot savus orgānus pēc nāves, tu kādam var dot otru iespēju, otru dzīvību, otru elpu. Un tāpēc mēs izvēlējāmies no pagājušā gada sadarboties un atbalstīt šo te kustību. Mūsu savāktā ziedotā nauda aiziet, lai, piemēram, sektu kaut kāds papildus izmaksas, jo dažreiz ir tā, ka ne visas tās operācijas var notikt, piemēram, pie mums Latvijā un nākas ģimenē doties, piemēram, uz ārzemēm, un tad tā mūsu nauda aiziet vecāku, piemēram, vai sekta kaut kādas izmaksas, kas rodas ģimenei, dodoties uz ārvalstīm. Mēs arī 2020. Gadā turpināsim atbalstīt ar kā iepērkoties otrās āpus veiklos mūsu, tad šī te nauda aiziet mērķim. Konkrēta. Liels paldies Lienai no otrās elpas un paldies viņai par stāstu par to, kā viņi iesaistās šajā te otrās elpas došanās saviem orgāniem. Pēc nāves aizskatrām, protams, radās dažādas spārnotas idejas, bet kā jūs domājat, vai nākotnē mēs varētu pieļaut situāciju, ka orgānu ziedošana pēc nāves kļūst daudz tādam vienkāršāka? Tāda pilnīgi pašsaprotam, tas, ka aiznest kleitu uz labdarības veikalu, atstāt ziedot, atstāt kādā skapītī iepirkšanās centrā. Nu, tai būtu jābūt tādai vienkāršākai, principā. Un tad, kad runā par orgānu transplantāciju, par orgānu ziedošanu, tad to visu uztver par, vau, nu, kaut kas tāds. Bet tā ir iespēja uzdāvināt citam dzīvību, kas ir nenovērtējama dāvana, jā, teiksim. Un, protams, diemžēl, jā, nu, pasabiedrībai ir ļoti daudz visādu aizspriedumu, visādu mainticības un tā tālāk. Un viss šīs ietekmē, protams, orgānu ziedošanu. Bet, nu, varbūt kādreiz mēs nonāksim pie tā, ka sabiedrība būs pilnībā gatava atbalstīt viens otru, ne tikai ziedojot mantas vai naudu, bet arī ziedojot savus orgānus pēc aiziešanas. Bet es ceru, ka arī ar laiku tā atsaucība būs lielāka, jo tā kā tajā aptaujā 70% vairāk. 74% vairāk, jā. Jā, piekrita. Teiktu, ka piekritu. Tas atzīmē to, ka internetā mēs kā piekrītam idejai. Jā, jā, un es pieņemu, ka tie bija jauni cilvēki, iespējams tā lieta, ka jaunākā paaudze būs vēl atsaucīgāka, un tad
vairāk cilvēku to varētu darīt, jo nu, man šeit tas, tā neusticība un iedomas, ka to varētu speciāli darīt pāri, ja tu nodos tos orgānus, tas ir vairāk vecākai paaudzai nekā jauniem cilvēkiem. Bet... Varētu būt. Jā. Mm. Nu. Jautājums ir vienkārši par, es domāju, par pieeju un tiešām par šī procesa vienkāršotību vai sarežģītību. Ja tas kļūst kaut kā vieglāk pieejams, es nezinu, kaut vai to nodot arī ģimenes ārstu rokās, ka caur ģimenes ārstiem tu vari izteikt šādu gribu, ka tev obligāti nav jāiet uz pilsonības migrācijas lietu pārvaldi vai kā citādi. Lai gan arī internetā nodot šo parakstu ir absolūti vienkārši, tad, bet vienkārši par to ir jāsāk runāt. Ka tas ir vienkārši izdarīt šo ķeksi internetā ar savu elektronisko parakstu vai ID kartu. Bet tam visam ir jākļūst par tādu ikdienas sarunas tēmu. Nevis par to, ka mēs diskutējam atsevišķās domnīcās, atsevišķos pasākumos vai kā citādi, bet ka tas kļūst par mūsu tādu ikdienas paradumu patiesībā. Tātad par to ir vienkārši nepieciešams runāt skaļāk, un par to mēs runāsim arī turpinājumā. Dzirdēsim kādu veiksmes stāstu un runāsim par to, kā vispār varam atļaut lietot savus orgānus pēc mūsu nāves un visu ko citu, bet pirms tam piecēlvē ēterā dziesma. Saruna platforma Cita domnīca. Redzījums, cik domnīca ir atpakaļ, un mēs turpinām runāt par nāvi un to, kas notiek ar mūsu orgāniem pēc šī fakta, ja atļaujam tos izmantot kādam citam cilvēkam, kuram atšķirībā no mums vēl ir cerība dzīvot. Un runājot par to, kā oficiāli varam pieteikties ziedot savus audus un orgānus pēc nāves, varam uzzināt infografikā par orgānu ziedošanas reģistru tiem, kas šo skatās YouTube, infografika arī parādīsies, viss būs kārtībā, ja klausās šo piecelvē, tad to zināms, ka klātienē, kurā PMLP nodaļā, pa pārstu nosūtot notariāli apstiprināt iesniegumu uz iedzīvotāju reģistru departamentu, tāpat var pieteikties elektroniski portālā latvija.lv un skaidrs, ka, ja tu vienreiz esi izdarījis izvēli, kļūt par orgānu donoru un kaut kādu iemeslu dēļ esi pārdomājis savu izvēli, savas dzīves laikā vari mainīt. Vai pirms jūs izlēmāt kļūt par cilvēkiem, kas ir atzīmējuši, ka ziedot savus orgānus pēc nāves, jūs zinājāt par savām opcijām, par to, kā to var izdarīt? Un kā jūs vispār uzzinājāt, ka tas ir izdarāms un kur to darīt? Nu, es to esmu izdarījis tad, kad es kļuvu par transplantologu. Jā, tā kā, protams, es zināju par šīm opcijām un zināju par to, kā to var izdarīt. Es pieļauju, ka tiešām šī informācija nav ļoti, ļoti plaši pieejama. Un ideāla varianta, protams, varētu būt, kā pilsonības migrācijas lietu pārvaldē šī informācija tiktu dota arī cilvēkiem, kas vienkārši aiziet pie pēc pases vai nu, nokārtot kaut kādas citas kaut kādas darīšanas, nu, kas tur ir darams, es nezinu, kas vēl tur ir darams. Pirmo reizi, kad es Vācijā aizpildīju, tad tas bija piespiedu kārtā brīvprātīgi. Sasniedzot 30 gadu vecumu, man bija jāizdara izvēle par orgānu ziedošanu un par kapsētu, kurā es gribētu gulēt un kas notiks ar mani pēc nāves vai man kremēs vai apbedīs. Bet Latvijā starp citu es meklēju sākotnēji diezgan nopietni, jo man draugi bija stāstījuši, ka tā esot diezgan gara un ķēpīga procedūra, kas tik tur nav jādara un kas tik mani sagaida. Un tad vienkārši jā, es atmetu tam visam ar roku un aizgāju uz PMLP nodaļu, kurš izrādījās, ka tas bija pilnīgi vienkārši. Pamela, kā ar tevi? Tu vēl neesi to izdarījusi, ķeksis vēl nav ielikts, bet kur tu uzzināji, ka ir šādas iespējas? Kaut kur kosmosā. Kaut kur apkārt tas ir, bet nu, tā pastiprināta es tikko šeit par to uzzināju. Mēs vairāk kārt esam pieminējuši vecumu 30 gadu Vācijā, piespiedu kārtā brīvprātīgi. Kā var savus orgānus ziedot bērns? Taču arī zīdaiņiem vajag, un arī bērniem vajag, un pusaudžiem vajag, un situācijas vajag. Ir dažādas. Saņemt orgānu var jebkurā vecumā, plus minus. Protams, tur ir savi nosacījumi, ka orgānam ir jābūt, nu, jāietilst šajā jaunajā ķermenī organismā. Orgānu ziedot pēc nāves arī var, nu, principā, jebkurā vecumā, bet līdz 18 gadu vecumam mums obligāti ir jārunā ar miruša bērna radinieki,
jeb vecākiem, jā, lai saņemtu šo atļauju. No 18 gadu vecuma tad cilvēks pats var pieņemt šo lēmumu un pilnībā oficiāli to apstiprināt šajā iedzīvotāju reģistrā. Ja viņš to nav izdarījis, tad nu, pēc Latvijas likumdošanas mums būtu jāmēģina sazināties ar viņa piederīgajiem, lai noskaidrotu viņa dzīves laikā izteikto gribu. Tad mēs noskaidrojam nevis piederīgo domas lēmumu, mēs gribam noskaidrot tieši, vai bija šī saruna, vai bija kaut kāda cita veida, nu, tāda dāvināšana. Asins ziedošana dzīves laikā, kas jau parāda, ka cilvēks grib glābt citiem dzīvības, ja? Vai teiksim, nu, kāda cita veida labdarība, kas varētu liecināt par to, ka viņš varētu gribēt arī izglābt kādam citam cilvēkam dzīvību. Un, ja gadījumā, kā es šobrīd sēžu un domā, priekš kam man būtu orgānu donoram, kas man no tā būs, ko es labu saņemšu, varam iepazīties arī ar infografiku par to, kādēļ ir svarīgi reģistrēties un galā, ko atvieglot tas, ja mēs esam reģistrējušies kā orgānu donori. Ir nepieciešams reģistrēties, jo veicot transplantāciju ir svarīgs katrs mirklis, nezinot personas gribu, kā jau vairāk kārt esam šeit domnīcā norādījuši, tiek patārāts laiks sarunās, tāpat tuvinieki nezina, kā ir vēlējies aizgājējis. Un brīdī, kad cilvēks ir aizgājis, principā viņš lēmumu uzliek uz radinieku pleciem, un viņi iespējams pat nezina, ka viņam būtu interesējuši šādā opcija. Tāpat tuvinieki var nepaspēt paust aizgājēju vēlēšanos, kas nozīmē, ka orgānus ir atļauts eksplantēt. Vai tā ir tiesa? Nu, tā ir tiesa. Es gribēju piebilst bišķiņ tos cipariņu saknām un nierēm samainiet savā veidā starpā. Nierēm 24 stundas saknām 8-12 stundas. Ja. Tas ir tas laiks, ko orgāns var pavadīt ārpus ķermeņa, ja netiek pielietotas speciālas, nu, tā teikt, perfūzijas mašīnas un tā tālāk. Bet nu, augstumā, ledus somā, speciālā konteinerā ar konservējušo šķidrumu maksimālais laiks, ko var orgāns pavadīt, ir šīs tās stundas, kas norādītas. Ja. Mēs šeit redzam sirdi, redzam aknes, redzam nievras. Ko vēl mēs varam kā cilvēks orgānu donors atdot otrai dzīvei, otrai elpai un vēl viskaut kam? Vēl ir iespējama plaušu transplantācija, vēl ir iespējama tievu zarnu transplantācija, vēl ir iespējama aizkuņģa dziedzera transplantācija un ir iespējama, nu, tā teikt, nu, kompozīta audu, jeb nu, sejas roku transplantācija, kas Latvijā gan nenotiek. Jā, un, protams, ir iespējama šo orgānu transplantāciju kombinējot. Nu, jeb, ja ir nepieciešama gan aknas, gan nieras transplantācija, tad to var izdarīt vienlaicīgi no viena donāra. Tātad tas ir, kā Rināls teica, mūs var ļoti viegli sadalīt reizinātājus pēc mūsu dāvas un kādam citam var paildzināt dzīvi. Vai jūs zināt to, kāda būtu jūsu tuvinieku izvēle? Pamela, vai tu esi ģimenē par to runājusi vai aizdomājusies vai novērojusi? Jā, manā ģimenē diezgan negatīva attieksme pret to. Man tieši ar veco mammu ir bijušas sarunas par to, cik tas ir bīstami parakstīties kaut ko tādu, kā te bija var avārijā neizglābt ārsti. Nu, tur ļoti, tā, ļoti nepareizi. Tā pati stigma par to, kā ārsti iegāzīs. Jā. Vai tu esi mēģinājusi vērst kaut kā to viedoklis cita puse, vai tu esi samierinājusies ar to, ka viņi tā domā un viss? Ar vecumām es noteikti esmu samierinājusies, bet ne, es varu runāt ar savu brāli un māsu, bet jā, ar vecumām un māmu es īsti, es nemēģinu vairs mainīt viņus. Kā domā, varbūt varētu cits cilvēks mainīt viņu domu? Kas varētu būt tas, kas ļaut cilvēkiem mazliet plašāk atvērt acis un saprast to, ka tas nav nekas ļauns un ka neviens speciāli tevī negrūdīs nāvē iekšā? Jā, es domāju, tas tieši tas ir, par ko mēs to runājam, ja saprast, cik tas ir nozīmīgi un nu, ka tev mirušam īsti nevajag to orgānu, bet kādam tas tiešām var dāvāt dzīvību. Un vienkārši apzināties to, ko tu vari izdarīt ar to, ko tev vairs nevajag. Arī Rinaldi, vai tavi tuvinieki ir darījuši, zinām, savu izvēli tev? Vai tu zini, kas kuram prātā? Sāksim ar to, ka es vispār mājās daudz runāju par nāvi, viņi jau ir pieraduši pie tā. Bet es zinu, ka neviens no viņiem nav izdarījis izvēli. Par to, kas ar viņiem notiks pēc nāves. Un gadījumā, ja nāve atnāk pārsteidzīgi, ko darīt. Tā kā tas varētu būt grūts sarunu posms.
Kamēr cilvēki neskars ar situāciju, kur viņiem ir nepieciešams kāds orgāns, transplantācija, dzīvības glābšana vai tās paildzināšana, mēs par to pat nemādzam domāt. Varbūt vienam nav vajadzīga palīdzība, kādēļ man iespring, kuram gan tā mana niere noderēs nākotnē. Tādēļ mēs uzrunājām cilvēku, kas dalās savā stāstā ar mums, lai kārtīgi palīdzētu mums izprast procesu orgānu ziedošanu, vērtību un nozīmīgumu. Tādēļ komentārs no Lauras Mūžnieces par meitas transplantāciju pirms 4 gadiem. Viņa stāsta par to, kādas bija viņas emocijas, domas, sajūtas tajā brīdī un tagad. Nu, jūs par transplantāciju? Jā, nu, bija viss pilns spektrs. Sākot ar to, ka ārsti paziņo, ka citas izējas nav. Gaidīšana, jo tas jau nav tas kaut kas tāds, ko vispār var paredzēt. Jautājums, vai tas brīžiem citējas vispār notiek. Viens no momentiem, tad, kad tev pazvana un pasaka, kad ir jābrauc uz slimnīcu, kad ir potenciāls variants, nākamais kritiskais posms ir, ka tev ir jāizšķirās, jā vai nē, jo tu vari saprast arī, nu, kad nē, nu, varbūt labāk nē, bet tev otru variantu varbūt arī nemaz nepiedāvās. Nu, tad tu pasaki to jā, un noliec to bērnu uz operācijas galda, un tu nezini, vai tu viņu saņemsi atpakaļ. Jo nav jau nekad zināms, vai operācija noritēs labi. Un mūsu gadījumā, vai tā jaunā sirds vispār gribēs sākt pukstēt no jauna, jo viņa jau arī uz brīdi tiek apstādināta. Un, nu, pēc tam ir katra nākamā diena, kad nākamais posms, kad tu saņem to ziņu, jā, operācija noritējas veiksmīgi, mēs braucam uz reanimāciju, un tad jau ir nākamais posms, jā, mēs mostamies no saldām iedziņa, un tad jau atkal ir diena pēc dienas, jo Alisē sirds transplantācija notika pieaugušo slimnīcā, viņu bijām pieaugušo reanimācijā, un tad jau viņa tika pārtransportēta uz bērnu. Un tad jau tā katra diena, jo arī tā, pēc tām transplantācijām ir tie riska dienas, tās pirmās 12, 24, 36, jā, un tad tu to katru dienu gaidi. Nē, viss labi, tas ir labi, o, tas ir labi, jau pati mostās, jā, o, jau sāk gribēt ēst, jā. Tad, nu, tā katra diena līdz ir jau 4,5 gadi uz doto brīdi. Donors un recipients, tas, kas saņem orgānu, viens par otru neko nezinu. Es zinu, ka mums ir zēna sirds. Nu, viņa man tagad ir ļoti aktīva. Ļoti aktīva, nodarbojās ar jāšanu un ļoti, ļoti drosmīga. Cilvēki ir ļoti aizspriedumāni par šādām lietām. Viņi daudz, varbūt, ir saskatījušies Hollywoodas filmas ar orgānu melno tirgu un tas jau mums tas nenotiek. Nekāds maksā nec donoram, nec saņēmējiem, nu tādas lietas nenotiek. Tas ir tikai stingri medicīniski dokumentēts, laboratorija analīzēs noteikts, vai vispār tas orgāns sadar vai nesadar. Nu, ja vairs vienam cilvēkam nevar palīdzēt, bet var palīdzēt vairākiem citiem, nu, kaut kā. Nu, tas ir arī katras personības tāda, nu, dvēseles briedumā. Stāvoklis. Liels paldies, Laurai, par viņas komentāru. Aleksandra, pirms mēs tev laižam prom jautājumus jau par to dzirdēto arī komentārā un vispār, cik bieži var neizdoties šīs transplantācijas? Nu, nav bieži tā, kad organs nedarbojas jau no paša sākuma, jo, nu, kā arī tika teikts, ļoti smalkas analīzes, ļoti smalki izmeklējumi, ļoti smalkas sadarības, piemeklējot to recipientu, jeb saņēmēju, kurā organismā šis orgāns varētu funkcionēt pēc iespējas labāk un pēc iespējas ilgāk. Visas šīs analīzes tiek veiktas tikai ar vienu mērķi, lai mēs tiešām ar transplantāciju izglābjam cilvēka dzīvību. Un principā jau, nu, šis te, nu, gadījumu skaits, kad orgāns no paša sākuma jau negrib darboties, ir ļoti niecīgs. Ja? Nu, jā, jo īpaši runājot par gadījumiem, kad ir, teiksim, sirds transplantācija, kur nav citas alternatīvas, tad šī te izmeklēšana ir ļoti, ļoti rūpīga. Ja? Tā kā tā ir samēra transplantācija mūsdienas. To vairs nedrīkst uztvert kā kaut kādu
nu, es nezinu, eksperimentālo metodi. Tā vai 50-50 iespējamība? Tā ir ļoti, nu, tā ir droša medicīniska tehnoloģija un ārstēšanas metoda. Un iepriekšējā daļā tu teici arī to, ka mums nav gluži tā, ka cilvēki stāv rindā uz orgāniem, mums vienkārši cilvēks ir pieteikušies tam, ka viņiem ir nepieciešams šis orgāns. Cik daudz tādu cilvēku šobrīd Latvijā ir, kas gaida? Grūti man pateikt uzreiz tā ciparos precīzi, bet gada laikā ir aptuveni ap 20 cilvēkiem, kas gaida aknu, ir kaut kur ap 100 cilvēkiem, kas gaida nieres, un nu, ap 10, kas gaida sirdi. Principā, nu, plus minus šīs te transplantācija aktivitāte ļauj šo sarakstu tā kā, nu, neaudzēt lielāku. Jā, tā kā tie cilvēki, kas nāk klāt sarakstā, nu, tā teikt, nepapildina viņu, jo šīs saraksts samazinās daļ tā, kad ir tiek veiktas orgānu transplantācijas. Tā kā nevar teikt, ka Latvijā sabiedrība pilnībā pret, jā, jo transplantācijas notiek. Nozīmē to, ka materiāls ir kaut kur ir materiāls. Jā. Liels paldies tev, ka biji šeit raidījumā Cita domnīca. Mums, diemžēl, saruna jāturpina bez tevis, jo tev ir jāskrien savās ķirurga gaitās un transplantologa gaitās, bet liels paldies par to, ka biji šeit. Labi, paldies, veiksmīgu vakaru. Un turpinot raidījumu Cita domnīca, jautājums jums abiem diviem, tev Pamela un tev Rinalda, vai jūs esat paši saskārušies ar situāciju, kur jūs tuviniekam ir nepieciešama transplantācija vai izskan domas par to, ka šāda operācija varētu būt vajadzīga? Bija kaut kas ļoti līdzīgs manai mammai pirms vairāk kā 10 gadiem, un var šķist, ka asins ziedošana no gan mums ir uz urā, un ka cilvēks ziedo asins. Viņai operācijas laikā pārlēja 9 litrus asiņu, jo ļoti smagi šī operācija bija, un patiesības sakot, ja nebūtu radinieku, bijušo kolēģu un draugu, tad šīs asins tā arī būtu pietrūkušas un nebūtu bijušas nemaz Stradiņa slimnīcai to brīdi pieejamas. Tāpēc es domāju, ka vispirms mums ir jāsāk ar to, ko, kas no mums neprasa dzīvības draudus. Un neprasa nāvi. Jā, tā ir asins ziedošana un kļūt par donoru var tiešām jebkurš, kurš ir smagāks par 50 kg un dzīvo salīdzinoši veselīgu dzīvesveidu. Un nevajadzētu varbūt iet par asins donoru kļūt nākamajā dienā pēc balītes, bet pirmdienā... Es domāju, ka tur uz vietas jau uzreiz saprast, ka tas ir jāsūt prom. Bet pirmdienā noteikti var, es domāju, kļūt par donoru. Tā kā asins ziedošana un ziedošanas kultūra vispār ir tā, kas Latvijā mums vēl ir jāmācās. Ja mēs esam pieraduši pie dažādu veidu ziedošanas, naudas ziedošanas kampaņām, tad šīs ziedošanas aktivitātes, kas prasa no mums kaut kādu darbību, tomēr mums vēl ir jāmācās, kā iet palīgāt cilvēkiem, kā ziedot asinis un visbeidzot arī, kā ziedot arī savus orgānus, lai glābtu kādu citu. Jo tomēr mēs internetu medijos un arī sociālos tīklos bieži vien redzam, ka donoru busiņš būs tur un tur un tur, ir uzņēmumi, kas īpaši sauc visus savus darbiniekus ziedot šīs asinis, un tad beigās izrādās, ka laikam tas... Nu, tas vai nu ļoti daudz asins ir nepieciešams visur, kur vai vienkārši nav tik daudz šīta materiāla. Bet atgriežoties pie orgāniem, iepriekš mēs noskārām to, ka jūs viens ir reģistrējies, viens grib reģistrēties par orgānu donoru pēc nāvis. Ja jums, piemēram, būtu iespēja dzīviem esot arī ziedot kaut kādu daļu savu orgānu vai kaut ko arī, tad jūs piekristu, ka jūs tuvinieki saņem? Es nezinu, kā es jūstos tajā situācijā, bet nu gan jau... Ja... Es pazīstu cilvēkus, kur tiešām dzīvo ar ļoti niecīgu aknu daļu un ar vienu nieri, un redz, ka viņi dzīvo veselīgu un pilnvērtīgu dzīvi, tad manī pilnīgi nav šīs te bažas par to, ka daļu no aknas vai vienu nieri ziedot, ka tas no manis prasītu izšķirīgu lēmumu. Jā. Bija gan viens seriāls, kur... Jā. Es bija arī nevaru tieši, atcerēties tagad. Grējas anatomijā bija, kad puisim nomirīja labākais draugs, kuram viņš bija ziedojis nieri, viņš gāja pie ārstiem, nu, protams, tas viss ir uzspēlēts un drāmiņš ārstiem prasīja, es nevaru tagad dabūt atpakaļ, viņš ir miris. Un tas bija tāds, jā, tu līties un prasīs atpakaļ. Redījums Cita domnīca atgriezīsies pēc brīža, kā jau ierasts, piecēl vētrā mūzika, ja skaties YouTube, tad nekas tev neiztraucēs un var turpināt skatīties. Saruna platforma Cita domnīca.
Redzījums Cita domnīca ir atpakaļ, ar mani vēl ir Rinalds un Pamela, un turpinām runāt, un jau esam pie tāda kā noslēguma par tematu, par kuru sabiedrībā īpaši nerunā, kas ir gan nāve, gan orgānu uzziedošana pēc nāves. Es negribētu teikt, ka sabiedrībai ir bail, bet kādēļ jūsuprāt mūsdienu sabiedrībā vispār šeit Latvijā cilvēki nerunā par iespēju ziedot orgānus? Vai mēs neesam līdz tam izauguši, vai tas mūs neskar? Kur ir tā problēma? Es domāju, ka mēs esam tāda posttraumatiska sabiedrība, kur mēs 50 gadu garumā mūsu vecāki un vecvecāki patiesībā nerunāja par ļoti daudzām tēmām. Un mums ir šīs te fobijas, gan nāves bailes, kā jau mēs iepriekš runājām, gan arī bailes no tā, ka ja mēs parakstīsim šo atļauju ziedot savus orgānus, tad noteikti mums kāds nobendēs, lai izmantotu savos mankārīgos nolūkos. Tas ir viss, par ko mums ir jārunā, un jo mēs vairāk rīkojam šādas diskusijas un sarunas un platformas, kur par to runāt, es domāju, ka mēs izaugsim par veselīgu nāciju, jo redzot, kā domā mūsdienu jaunieši, patsmitnieki, tad viņu domāšanas veids ir pilnīgi citāds un atšķirīgs nekā tas, kas varbūt ir pat manai paaudzei un krietni vecākiem cilvēkiem. Pamela māja ar galvu piekrītoši. Nē, es pieņemu jaunie cilvēki, es spriežu pēc arī savas māsas, viņai 12 gadu, viņi kļūst sociāli atbildīgāki. Arī tas, ko viņi skatās internetā, ir visādas sociālas tēmas. Un tad mēs paskatāmies uz sevi un domājam, par ko mēs 12 gados gribējām atbildēt. Vienīgi atbildība bija rotaļlietas vai kaut kādas muļķības. Pokemon, jā, vai seriāls obligāti 4. pēcpusdienā jābūt mājās, jo rādīs multeni. Kā tu domā, kādai mēs vispār sabiedrībā ļoti maz runājam? Par orgānu ziedošanu. Es nezinu, mēs satraucamies par savām problēmām un nedomājam par citu problēmām un tiem, kam ir problēmas, tie arī to gana neakcentē. Vai kaut kas tam līdzīgs? Nē, nu, ka viņi skaļi par to nebļauj apkārt un mēs nesatiekamies. Vai ir iespēja, ka tu caur teātru varētu runāt ar sabiedrību par orgānu ziedošanu vai tam varētu, vai runāšanai par orgānu ziedošanu varētu palīdzēt, piemēram, teātru izrādi tavā skatījumā? Kaut kādai auditorijai, jā, bet nu, tā visdrīzāk nebūtu tēma, tikai, ka izrāde nestāvētu tikai par to, bet, protams, ka izrādē var iekļaut arī šādu tēmu, un ja tā esi, piemēram, izrāde par nāvi, tā var būt kā daļa, ko aktualizēt, jā. Parādīt to, ka ir arī citas iespējas, nevis vienkārši nomirst tev aprok, bet tu arī esi liederīgs. Jā, var arī pieslēgties kādam dokumentālam stāstam un parādīt kādu konkrētu cilvēku pieredzi vai daudz cilvēku pieredzi ar to, cik ļoti ir vajadzējis un nav bijis vai ir bijis. Un, jā, iespējams, veidojot tieši dokumentālas izrādes un dokumentālas filmas varētu aktualizēt. Šo tēmu. Vai tēmas aktualizēšana tev bija laikā, kad tu runāji par nāvi izrādē? Vai tā arī bija tēma aktualizācija vai vienkārši viedokļa aplūkošana? Nē, tā bija tēma tā aplūkošana arī vienkārši svarīga izpēta priekš manis. Jo es ļoti lielu informācijas daudzumu mēģināju apkopot vienā izrādē. Un ļoti daudz par... Nedaudz par visu ko, nevis par vienu konkrētu tēmu, jā. Un, Rinalda, ņemot vērā to, ka jau redzījums sākumā es tavam vārdam stāju klāt nāves festivāls, tad mēs runājam par nāves kā fēnīcām. Vai nāve ir jāsvin un kā mēs varam saglabāt šīs tradīcijas? Es domāju, ka ja ne gluži jāsvin nāve, tad noteikti jāsvin tās attiecības, kas mums ir bijušas ar aizgājēju. Tās mums viennozīmīgi ir jāsvin un par nāvu mums ir jārunā ikdienā. Un, kas man bija pārsteidzoši, es arī nopirku tagad grāmatu, izstādē grāmatiņu, kas ir paredzēta jaunākajai auditorijai, 4-gadniekiem, 5-gadniekiem, kuri ir stāsts tiekšā par nāvi angliski gan. Bet, acīm redzot, mēs jau ar jaunāko paaudzi tūlīt varēsim runāt par šīm pilnīgi nopietnām un vajadzīgām tēmām un Nāves festivālā divdienu garumā es domāju, ka mums būs ļoti daudz sarunu par un ap nāvi un arī pašnāvi, kā piemēram eitanāziju un citām nāves formām, arī par kurām mēs tad cik Latvijā izvairamies runāt, vai ne, bet nav viennozīmīgi un šīs te fakts par to, ka
gluži kā mēs piedzimstam, tā mēs arī nomirsim. Tas fakts pats par sevi gan ir jāsvin, jā. Un runājot par šīm mūsu tradīcijām, godīgi sakot, ir tā, ka vēl manas māmas paudze un cilvēku vecāki par viņu, tie ir tie cilvēki, kuriem vēl tie kapi ir ļoti svarīgi, bet es nezinu, vai jauniešu vidū es redzu to, ka gribas aizbraukt sakopt, aizbraukt uz kapu svētkiem, uz svecīšu vakariem un visu citu, vai pastāv iespēja, ka Latvijā laika gaitā šīs tradīcijas pazudīs? Mēs pārstāsim. Būs tikai noliec puķis, sagrāb, brauc mājās. Es domāju, ka šīs tradīcijas ar laiku tomēr izplēnēs, jā. Jo, ja mēs paskatāmies uz mūsu kaimiņu valsti Zviedriju, tepat dīķu otrā pusē, tad Zviedrijā jau 90% cilvēku pēc nāves tiek kremēti. Un ir, protams, šīs te viņu piemiņas vietas dažādās kapsētās, bet vairs nav šādas kapu kopšanas tradīcijas, kapu svētki un tam līdzīgas aktivitātes. Un mēs redzam arī, ka Latvijā kremācijas skaits pieaug, un kas patiesības sakot ir apsveicami. Un, jā, un es domāju, ka šīs tradīcijas, ja neizgaisīs, tad noteikti transformēsies laika gaitā. Un, Pamela, kā būs ar tevi? Vai tu šo tradīciju turpināsi, vai būs no tiem, kas labāk tālāk no kapu vietām un vispārējā? Es Latvijā neesmu baigi aktīvas kapu apmeklētājs, bet, kad es ceļoju, man patīk dažādās pilsētās izteigāt arī kapus. Jā, bet, bet par šo tradīciju man šķiet arī, man arī šķiet, ka viņa mazināsies, jo mēs kļūstam ar vien lielāku patērētāju. Un nu, savā izrādē es arī pētīju daudz par kremāciju. Un tas, ko mēs varam izdarīt ar pelniem, ir neiedomājami. Mēs varam izšaut savu radinieku salūtā. Mēs varam viņu iestrādāt. Mēs viņu varam iestrādāt plīšu lācītī. Mm. Mēs varam dimantu uztaisīt. Nu, kā principā. Tetuvējumu var uztaisīt ar pelniem. Jā. Lielas paldies jums par šo sarunu. Paldies, ka bijāt šeit sarunu platformā Cita Domnīca. Pavela atzīmē savu ķeksi. Es arī mēģināšu atrast, kur tas ķeksis ir jāliek. Slitākā gadījumā tiksimies pašu nodaļā. Un liels paldies jums tiešām no sirds. Paldies jums un paldies arī Citas Domnīcas komandai, producentei Monikai Martinsom, video režisoram Mikam Jeluškinam, fotogrāfam un grafisko vizuāļu autoram Emīlam Trauņam un Rīgas universitātes praktikantēm Samantai, Katrīnai Montai, Elzai un Annai, kuras starp citu arī veidoja šīs reizes Citu Domnīcu. Paldies jums un tiekamies nākamajā nedēļā. Saruna platforma Cita Domnīca.